kas ir māksla, kā mūsdienu plašajā laikmetīgās mākslas ainavā izrādīt mākslu un kā runāt ar sabiedrību. Šos jautājumus turpina uzdot KIM laikmetīgās mākslas centrs. Šoreiz uzmanības centrā liekot Kriša Salmaņa sociāli-politiski aktuālu personālu izstādi Rūkts. Galvenais sākuma impuls – salūts vecgada vakarā stundu pirms pusnakts. Pagājušā vecgada vakarā pulksten 11. Kad es klausījos, cik aktīvi mūsu līdzpilsoņi šauja salūtu pēc Maskavas laika, man apskrējās sirds un gandrīz katru vecgadu es tā jūtos. Es kā benzīnkanna, kurā saliktas tās raķetes iekšā un tad viņas tur šauja. Un viss tik būšās aizvien lielāks un aizvien beidīgāks. Krišs Salmans atzīst, ka pēcpadomju tēmas risināšana nav viņa raksturā, un sevi viņš neuzskata par padomju palieku, jo guvis labu izglītību arī ārzemēs. Tomēr atklājas, ka pēcpadomju lietas sēž dziļi cilvēkos iekšā. Kaut kāda rēta ir, ka mēs braucam garām visiem tiem graustiem, kas stāv vēl 30 gadus pēc tam, kad mēs vairs neesam tajā padomju savienībā, un pat viņus neievērojam. Un tā mēs arī attiecamies par daudzām citām lietām. Tā mēs braucam pa lielceļiem. Tā mēs viens ar otru sarunājamies, tā mēs droši varam šaut 11. Salūtu un pēc tam 12. Kad visi, tā teikt, latvieši ir vienojušies Twitterī, ka šogad nešaus. Pirmkārt nav moderni šaut salūtu, otrkārt pie mums ir daudz ukraiņu, kuriem tas, nu, tā būtu traumējoša pieredze, atgādinājums par to, kas viņiem noticis, un tad visi blieži tāpatās. Konceptuāli tīrs, viss ir pārdomāts, sākot no izstādē redzamām pēc īpaši pasūtījuma šūtām jakām, kurām klāt ir īpaša brenda nozīmīta. Daļa arī, man liekas, izstādes ekspozīcijas ir arī, teiksim, tā saucamie palīga objekti vai palīga struktūras, kā pieņemsim manais muguras. Ja objekts ir kanna, bet tam apakšā ir arī speciāli uzbūvēts podests, kas kādām var likties kaut kā steigā nepabeidz, bet tas viss ir apzināti, un arī šis riģips arī ienāk iekšā arī pašos darbos. Un tam man likās, jā, ka tas viss tā kaut kā sasēžas kopā. Lētie baltie plastmasas logi jūgenstila mājās. Vai, teiksim, tajā telpā ir ļoti skaists, man šķiet arī jūgenda, laikam, tāds ovāls lodziņš, ko es vienkārši atradu vienā pagalmā, kas bija izmests. Un virs viņa fasādē bija ovāls caurums, kurā bija ielikts ovāls pakašnieks. Šī attieksme ir tas padomju mantojums, ar ko, nezinu, jāsāk cīnīties, vai? Šis tāda ir cīņa? Bez mazmai. Es jau nevaru ne ar vienu cīnīties, jāsāk pašam ar sevi kaut kā. Saprast vispār, kas man ir sasēdies un kā no tā tikt vaļā, vai ko no tā tādu priesīgi var uztaisīt. Otra izstāde, kas šovakar uzsāks sarunu ar skatītājiem, ir Filipa Pīlekera digitālais videodarbs, kas atgādina populāru YouTube žandru lo-fi ar ilgu mūziku, izmantojot fotogrāfiju ar Kim Biroja galdu naktī izveidota īsa animācijas filmiņa. Aneta Lesīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.